Šī vakara lasījums ir no Jāņa evaņģēlija 14. nodaļas, kur sākot ar 6. pantu tā mēs lasām. Jēzus viņam sacīja: Es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens nenāk pie Tēva kā vien caur mani. Ja jūs pazīstat mani, jūs pazīsiet arī manu Tēvu. Bet jūs jau viņu pazīstat un esat viņu redzējuši. Filips viņam sacīja: Kungs, rādi mums Tēvu, ar to mums pietiek. Jēzus viņam sacīja: Tik ilgu laiku es esmu ar jums, un tu mani neesi iepazinis, Filip. Kas mani ir redzējis, tas ir redzējis Tēvu. Kā tu vari sacīt, rādi mums Tēvu? Vai tu netici, ka es esmu Tēvā un Tēvs ir manī? Vārdus, ko es jums saku, es nesaku no sevis pašu. Bet Tēvs ir vienmēr manī un dara savus darbus. Ticiet man, ka es esmu Tēvā un Tēvs manī. Ja nē, tad ticiet man šo darbu dēļ. Patiesi, patiesi es jums saku, kas tic man, tas darīs tos darbus, ko es daru, un vēl lielākus par šiem darīs, jo es aizēju pie Tēva. Ko vien jūs manā vārdā lūksiet, to es darīšu, lai Tēvs tiktu pagodināts dēlā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicību Dievam. Aizvadītajā nedēļā mēs esam bijuši liecinieki diviem ļoti nozīmīgiem baznīcas svētkiem. Proti reformācijas dienai un visu svēto dienai. Un tāpēc man liekas, šis vakars ir labs iemesls, lai mēs mazliet atskatītos un vēlreiz apstātos pie šīm tēmām, ko šie svētki rosina mūs ieraudzīt un pārdomāt. Jo baznīcas svētku uzdevums ir katru gadu no jauna mūs atgādināt zināmas tēmas un līdz ar to ļaut pārliecināties, kur mēs esam katrs savā garīgajā ceļā. Vispirms tātad reformācijas diena. To mēdz saukt arī kādreiz par ticības atjaunošanas svētkiem. Un te vienmēr varētu jautāt, vai tad ticība ir lieta, ko mēs ar savu gribas spēku kā sevi radīt, atjaunot, uzlabot. Bet stāsts jau nav par to. Tas jautājums, ko šie svētki vienmēr noliek mūsu priekšā. Viņi aicina mūs pārbaudīt mūsu vēlēšanos, iemantot to, ko mēs saucam par mūžīgo dzīvību, jeb Dievu valsti, jeb glābšanu. Jo, ja mēs lasam Bībeles tekstus, mēs redzam, ka Dievs šo pasauli līdz zinām, viens pats, bez mūsu ziņas. Tomēr mūs izglābt, mūs pārveidot, bez mūsu pašu vēlēšanās viņš nevar. Jo glābtam būt, tas nozīmē dzīvot dzīvi, kurā valda cita domāšana, cita attieksme. Un tas vienmēr ir saistīts ar izvēli. Tāpēc Dievs mums dod tādu kā pamudinājumu, iekšēji nobriest un augt. Bet process notiek tikai tad, ja cilvēks apzināti vēlas šim pamudinājumam atsaukties. Un lūk, Lutera darbības pamatā bija tieši šī vēlēšanās izlausties no kādas bezcerības un piedzīvot, ko tad patiesībā nozīmē ticība un sekošana Kristum. Jo nav nekā bēdīgāk par tā saucamajiem pabeigtajiem kristiešiem, cilvēkiem, kura jūtas gana labi, gana ticīgi, gana daudz savā garīgajā dzīvē jau sasnieguši, lai varētu tālāk vairs īpaši necensties augt. Bet ar iekšējo izaugsmi ir kā ar kuģi, kas peld pretī straumē. Mēģinājums stāvēt uz vietas nozīmē vienmēr slīdēt atpakaļ. Un tāpēc šī ticības atjaunošana. Kā tu no jauna piedzīvot šo pārējumu, kāpēc es pārējumu ceļu eju? Kā svētais Augustīns savā laikā skaisti sacīja,
Cilvēkam vien ir jābūt neapmierinātam ar to, kāds viņš ir. Ja mēs sākam sevi paši sev pārāk patikt, tad ar to brīdi mēs esam apstājušies. Un mūsu dzīves laiks, turpmākais laiks, garīgā nozīmē, tiek izniekots. Lutera raksturoja šī dedzība. Es vēlos attiecības ar Dievu nevis, bet vai īstam. Runa nav par to, kas notiks pēc nāves. Tas ir Dieva ziņā. Bet runa ir jau par šo. Es vēlos dzīvot tādu dzīvi, kādu rāda un māca Kristus. Ne tikai zināt par šo dzīvi, bet realizēt to. Ne tikai runāt par mīlestību, bet iemiesot to. Un tas ir jautājums. Vai mūsu sirdis deg par to? Un ja nē, tad vienmēr ir laiks sevi sapurināt. Un atskāst, ka gads ir atkal pagājis, mūsu laiks kā smiltis birst cauri pirkstiem, un jo mēs vairāk sažņaudzam savas dūras, jo nenovēršamāk tas paiet. Un mēs esam saprast, ka mūsu dzīve ir unikāla iespēja. Mēs esam atpīdzīvot personiskas tiešas dzīves attiecības ar Dievu. Otra tēma ir cieši saistīta ar iepriekšējo. Un proti, reformācijas galvenais atklājums, kaut gan patiesībā tas nebija nekas jauns, tā bija sen zināma, bet kaut kur periferijā atstāt atziņu. Viņas galvenais atklājums, ka lai garīgā izaugsme varētu notikt, mums ir jābūt skaidrībā par šīs izaugsmes zinējas par. Kas ir tas, kas dod mums iespēju un cerību kļūt līdzīgiem Kristum? Būt viņa mācekļiem ne tikai vārda pēc, bet ar visu savu būtību un dzīvesveidu. Kas ir tas, kas dod mums iespēju iemācīties no egoistiskiem un sevī centrētiem cilvēkiem, kļūt par tādiem, kas līdzīgi Kristum spējam mīlēt tos, kas ir mums līdzās, par spīti viņu kļūdām un grēkiem, un dzīvot ne tikai sev, bet mācīties iemantot dzīvību un mīlestībā to dot. Reformācijas atklājums bija, ka mūsu cilvēcīgais prāts šeit izspēlē ar mums nelāgus jokus. Mums ir ļoti grūti paļauties un rēķināties ar kaut ko, ko mēs nevaram ar fiziskām acīm redzēt un rokām aptaustīt. Un tāpēc cilvēkam bieži vien ir šī pieeja, ka labāk zīle rokā nekā mednes kokā. Un garīgajā sfērā tas nozīmē, ka labāk mēs paļaujamies uz sevi nekā uz neredzamo un nepazīstamo Dievu. Un tad notiek tā. Es cenšos kļūt labs, bet es to daru izmantojot savu gribas spēku, savu labo apņemšanos. Jo attiecībā uz Dievu man nav tādas īstas ticības un drošības, ka viņš saprot manu vājumu, ka viņš grib man palīdzēt, ka viņš man ir pieejams. Un rezultātā par spīti tam, ka dzīve neskaitāmas reizes ir pierādījusi, ka manas labās apņemšanās nepiepildās, es bieži turpinu naivi ticēt, vai cenšos sevī šo ticību kaut kā sastutēt, ka varbūt šoreiz, nu beidzot, es saņemšos un es kļūšu par labāku cilvēku. Un tad iznāk paradoks. Es neusticos Dievam, bet es uzticos sev. Es īsti neusticos Dieva žēlastībai un labsirdībai pret mani, ka viņš patiešām varētu mani mīlēt tādu, kāds es esmu. Bet es kaut kā mēģinu ticēt, ka es varu kļūt perfekts un pilnīgs, ka es varu būt žēlsirdīgs un labsirdīgs bez Dieva gara klātbūtnes un palīdzības. Šeit ir visa reformācijas būtība. Vai ir tā, ka man vispirms ir jākļūst labam, lai es varētu piedzīvot Dievu mīlestību? Ja tomēr jāmācās vispirms uzticēties šai mīlestībai, tur un tādam, kāds es esmu, lai kaut kas manā dzīvē pa īstam mainītos. Jā, cilvēkam tas nav viegli,
bet tā ir kristietības sirds. Iemācīties pavisam godīgi neusticēties tik ļoti sev, bet daudz vairāk paļauties uz mūsu radītāju. Jā, protams, cilvēks dara to, kas liekas labs, pēc vislabākās sirdsapziņas vadīts, un tad dažkārt brīnās, kāpēc citi rezultātā jūtas nevis mīlēt, bet gluži otrādi tie nīkst un cieš mums līdzās. Bet nē, kristietība nav stāsts par to, ka man jābūt labākam cilvēkam. Es nevaru saviem spēkiem pareizi ticēt un pareizi dzīvot. Tā Luters raksta savā mazajā katehismā. Es ticu, ka nevaru ticēt, ja viens svētais gars man nepalīdz. Tāpēc kristietība ir stāsts par to, kā būt savienotam ar to, kas manī sāk dzīvot citu dzīvi. Kristus krusts man ir nemitīgs atgādinājums, ka mēs esam spējīgi Dievu vārdā pat pašu Dievu nogalināt. Tik ļoti mēs varam būt apmaldījušies savos pieņēmumos par to, ko nozīmē būt labam un dzīvot garīgu dzīvi. Mēs visu varam sagrozīt līdz nepazīšanai. Un tāpēc tas ir tas paradoks. Mācīties mazāk uzticēties sev, savai spējai, sevi salabot. Un tā vietā daudz vairāk skatīties uz to vienīgo, kas ir gaismas avots. Tieši šādā secībā un šādā veidā, jo tam, ka es mācos neusticēties sev, tam ir jāiet roku rokā šo mierīgo dzīvo paļāvību uz Dievu. Jo pretējā gadījumā neusticēšanās saviem spēkiem vienkārši kļūst par izmisumu avotu un iedzen mani pilnīgā postā. Bet paļāvība uz Dievu visu noliek savās vietās. Tā sniedz man stabilitāti un vilkni šai garīgai dzīvē. Tas ir, ko ticības atjaunošanas svētki aicina. Pārbaudi savu dedzību un zini, uz ko vērst šo dedzību. Necenties sevi atpestīt, bet uzticies Dieva žēlstībai. Atceries, ka tavs uzdevums ir atvērt savu sirdi viņa klātbūtnē. Tas izklausās tik vienkārši, bet tā ir visa lietas būtība. Un tā vietā, lai mēs atvērtu savu sirdi viņa klātbūtnē, mēs cenšamies bez viņa kļūt labi. Lai tad varētu nākt viņa priekšā un sacīt, redz, kā man ir izdevies. Un, protams, nekas prātīgs nesanāk. Reformācijas svētki aicina mums pārbaudīt mūsu ticību, vai tā ir uz pareiziem pamatiem. Uzticēties Dieva žēlstībai tik ļoti, ka beidzot mēs varam godīgi pateikt, jā, es esmu tikai puteklis un pīslis, un viss, kas ir manī, ir atspulgs no mana radītāja. Liek piebilst, ka cilvēks, kurš šādi redz lietas, tad arī nemitīgi un ikdienā sajūtīs nepieciešamību tuvoties Dievam. Jo ja es bez viņa nevaru, tad kā gan es varu bez viņa? Tieši tāpēc pareiza teoloģija ir tā, kas liek iedegties manai sirdī vēlmei iemantot patiesi dievišķu dzīvi. Dzīvi kopā ar Dievu. Dzīvi, kurā Dievs manī darbojas. Un te mēs nonākam pie tās trešās tēmas, pie visu svēto dienas. Jo kas tad ir svētie? Vai tie ir kādas izcilas personības, kurām ir bijušas kādas pārdabiskas mums neaizsniedzamas spējas? Varbūt dažiem tā liekas. Bet vismaz mūsu luterāņu kontekstā visu svēto dienu īstenībā ir svarīga lieta. Tā aicina mūs aizdomāties, ka patiesais svētums rodas tieši no šīs, nu pat pieminētās pārējas cilvēkā. No tās sākotnējās it kā ticēšanas sev un neusticēšanās Dieva laipnībai, pretī tam, ka tu nedalīti paļaujies tikai uz Dievu un uz sevi. Diezgan maz, varbūt nemaz.
Manuprāt, svētie ir cilvēki, kas šo pārmaiņu sevī bija izjutuši un piedzīvojuši. Atcerēsimies kaut vai apostolu Pāvilu. Dzīves sākumā viņš ir pašpārliecināts farizejs, kurš dzīvo pareizu dzīvi. Bet tieši tāpēc ir gatavs ar drošu sirdi vajāt tos, kas viņa izpratnē pārkāpja Dieva gribu un Dieva likumus. Viņš ir dedzīgs cilvēks. Droši vien tādā veidā viņš vēlas apliecināt savu uzticību Dievu priekšā. Bet tad viņa dzīvē notiek lūzums. Un pēkšņi izrādās, ka tas, ko es esmu Dieva vārdā vajājis, ir paša Dieva klātbūtne šajā pasaulē. Nu kā tad tā? Nu kā tā varēja notikt? Mēs lasām, ka Pāvils nokrīt gar zemi, viņš kļūst akls uz vairākām dienām, viņš neko vairs nesaprot, neko vairs neredz. Jo, ja es šādi varu kļūdīties, kur tad, lai es meklēju droši? Es ar tādu pārliecību jutos, ka nu jau kaut ko esmu sasniedzis. Izrādījās viss otrādi. Un izgājis tieši cauri šai tumsai. Šis dedzīgais un dievbīgais, dieva vajātājs, lūk, pašpārliecināts cilvēks, kļūst par svēto apostolu Pāvilu. Par cilvēku, kurš visā tālākajā mūžā savās vēstulēs nemitīgi to mums atgādināja, ka vienīgā cerība ir Dieva dzīvā klātbūtne. Pārējais ir salva un tukšība. Un tikai šajā punktā mēs nonākam līdz pirmīt lasījumā dzirdētajiem mīklēnējiem Jēzus vārdiem, kur viņš saka, ka ik viens, kas viņam uzticis vai tic, darīs tos darbus, ko viņš dar, un darīs vēl lielākus darbus nekā viņš. Vai nav ļoti savādi? Kā viens cilvēks, lai cik viņš būtu svēts, varētu darīt vēl lielākus darbus nekā Kristus dara? Taču mūsu problēma ir tajā, ka mūsu grēcīgais prāts atkal šeit izspēlē zināmas spēles. Jo mēs jau gandrīz vienmēr šos darbus saistam tikai ar kādiem ārīgiem brīnumiem. Aizmirstot, ka Jēzus dzīves uzdevums nebija šovs, kas aizrauj skatītājus ar iespaidīgām izrādēm. Jēzus dzīves galvenais darbs bija šī cilvēku sirds pārmaiņa. Viņš nāca šajā pasaulē, lai atdotu mums mieru, lai mēs beidzot saprastu, kas ir mūsu spēka avots, lai mēs nenogrimstam zem mūsu pašu nastām. Viņš nāca mainīt mūsu domāšanu, iedrošināt mūs dzīvot pilnīgi savādāku dzīvi, kur pamatā ir mīlestība. Un redziet, lai cik, protams, neaizstājam un nepārvērtējam bija šī Kristus darbība, kas šādu jaunu domāšanu un dzīves modeli iemiesoja un atklāja, dodot mums iespēju tiekties tam pretī. Kristus, kā evaņģēlī to apliecina, bija, nu, ja tādrīkst sacīt, pilnīgs un svēts jau no sākuma, no piedzimšanas brīža, visu mūžu. Un tieši tāpēc, daudzajādā ziņā viņš var likties mums arī pietiekami tāls un neaizsniedzams. Ne, nu var jau būt, ja tu piedzimsti tā, kā Jēzus piedzimti, ja tev ir tāda Dieva klātbūtne, kā viņam bija, nu varbūt, ka tad tiešām var dzīvot savādāku dzīvi, bet mēs jau esam kļūda pilni cilvēki. Kas var palīdzēt mums? Un kaut gan Kristus, protams, var palīdzēt mums un palīdz. Šajā ziņā tieši šie svētie, proti grēcinieki, kuri noteiktā dzīves brīdī ir manījuši Dieva klātbūtni un mainījuši savu dzīves virzienu. Viņi ir vēl spēcīgāks piemērs, vēl uzrunājošāks modelis, jo viņi ir tik līdzīgi mums. Viņi pazīst kļūdas, viņi pazīst vājības, viņi pazīst pārpratumus. Jā, mēs varbūt nevaram uzreiz būt kā Kristus, kaut vai tikai tāpēc, ka mēs neesam visu dzīvi viņu pazinuši,
Mums pavisam noteikti ir bijis laiks, kurā mēs esam domājuši un darījuši savādāk, nekā evaņģēlists to mums māca. Un starp citu, te apakšā ir maldīgs pieņēmums, ka tagad mēs zinām un domājam pareizi, kaut gan patiesībā mēs esam tikai izaugsmes ceļā. Bet šie piemēri no kristīgās vēstures un kultūras, šie svētie, paudzes pirms mums, ticīgie pirms mums, viņi ir spējīgi mūs iedrošināt, ka kristietības pamatā vēlreiz un vēlreiz ir šī neizmērojamā Dieva mīlestība, kas aicina mūs kļūt pilnīgiem un reizē mīl mūs arī nepilnīgus. Un šie cilvēki mūs iedrošina, ka Kristus ceļš ir īsts, viņš ir ejams un reāls, ir vērts censties. Pārmaiņa, kas notika ar viņiem, var notikt arī ar mums. Un šajā ziņā viņi pat kādreiz uzrunā mums sirds, pat tiešām mazliet vairāk nekā bieži vien idealizētais un pārspīlētais Kristus tēls. Lūk šī nedēļa, nezinu, vai to pamanījāt, nedēļa, kura grib uzpūst mūsu dedzības liesmas, kura grib sacīt, ka dzīve ir neatkārtojama iespēja. Un patiešām tas, kas notiek mūsos, ir svarīgāks par visu. Ir svarīgs mūsu izaugsmes process. Neļaut laikam paiet viltīgi. Un tad saprast, ka šī izaugsme, šī mūžīgā dzīvība nav kaut kas, ko radam mēs. Bet tas ir, ko mēs saņemam no Dieva. Mēs apzināmies savu pazemību, savu nespēku. Un mēs paļaujamies uz Viņu, kas var mums palīdzēt. Un tad mēs mācāmies. Mēs mācāmies no visas baznīcas pieredzes, no šiem cilvēkiem pirms mums, ka Dievs ir lielas un varenas lietas darījis caur pavisam parastiem cilvēkiem. Tagad mēs, protams, par viņiem rakstam biogrāfijas, stāstam brīnumu stāstus, bet tie bija pavisam tādi paši cilvēki kā mēs. Un Dievs viņu dzīves darīja lielu. Un tas nozīmē, ka arī mums ir cerība. Nevis tad, kad mēs būsim perfekti, tad, bet jau tagad. Dievs grib darboties caur mums. Un vienīgais priekšnoteikums ir atvērt viņam savu sirdi, pamodināt to, atjaunot tajā šo vēlēšanos, piederēt viņam. Tas ir dzīvības avots. Un tad lieli un varena Dieva darbi. Sāk notikt caur mums un mūsos.